aicināt, man mīļie skatītāji! Sveiki, man mīļie skatītāji! Welcome back to another banger! Mēs esam šodien ar Artūru Ozoliņu. Paskatāju! Un mēs šodien braukāsim pa Ogres pumpi. Smugs pumpas ir. Let's skatīt! Čivrīt! Es čivrīt! Nē. Es čivrīt! Nē. Pārēc ar tādā? Nā. Nu, esi. Nu, nezinu, kādu piemaksinu. Nu, desi! Jā, piemaksinu, esi. Es tev šalt auto. Ā, o, sūn, čivrīt! Jū! Trots sveizi! Kādā veidā? Štot kā? Virāžiņa! Pumpas! Manuālais! Virāžiņa! Džampīt! Džampīt! Virāža! Roberts nolikās! Virāža! Vecī, viss labi? Jā, Roberts mekaniks, očiņ svetī. Svetī. Roberts filmē TikToku. Tāls atpūšās. Roberts sveic. Tāls bombzes. Roberta TikToku blūperi. Sveic, sveicī. Čelīts sveito. Ok, tātad Roberts filmē TikToku, tāls filmē vlogu. Tātad, tu jau zini, veci. Ok, 3, 2, 1. Piefolot sirvītim TikTokā un YouTubeā tālis apakšītra NTB. Vai tālis ir trīs lau speedboxiņas? Nu, only one way to find out. Wow! Oh! Oj, oj, jo! Opa-pa! To je šita, opa-pa! Wow! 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 Daj, boksiņ, boksiņ! Oj, opa! Opa! Crazy overshoot pirmie! Oh, sklīnīs! Crazy evening night sessions! Piefollow tāls NTB, kamēr skatēšu to viņu YouTube! Svetī! Opa! Crazy! Jā, šeit kāds rītī crazy tricks! Backflip, svetī! Šāvīcī būs backs! Jā! Wow!
Du har ikke ringet på deg nå. Nei. Oh, Dios, man.